Labrīt. Ukrainai kopš kara sākuma ir bijis nelokāms atbalsts no Baltijas valstīm, arī no Eiropas parlamenta, protams, gan pozīcijās, dažādās rezolūcijās, gan, protams, arī finansiālajā aspektā. Šobrīd vai Eiropai izdodas noturēt to fokusu atbalstam Ukrainai? Jā, es domāju, ka jā, viss no kopš septembra, kad mēs sākām darbu tā īsti, jo jūlijā bija vairāk tātad parlamenta struktūra izveidošana, bet es nepārprotam var teikt, protams, parlaments sastāvs ir mainījies, bet Ukrainas kontekstā, es domāju, neapšaubām lielākais vairākums ir to uzturēs to pašu kursu, ko iepriekšējā 2,5 gadus. Ukrainas prezidents vakar arī Briselē aicināja Eiropas Savienības līderus palielināt finansiālo militāro palīdzību tieši pirms ziemas perioda, kurš te jau tiešām arī klauvē pie durvīm. Kāda būs Eiropas atbilde? Tas jāprasa vairāk pa valdību līderiem un finanšu ministriem, kuriem parasti ir grūti, ja tās ir viņas kompetences jautājums, bet Zaļens kungs vakar bija arī Eiropas parlamentā, tādā agrāk nepieteiktā vizītē tikās ar prezidenti un faktiski, protams, arī uz padomes sēdi, kurā Eiropas Savienības līderi tiekās pašlaik. Es domāju, ka ir dažādi, protams, tas Zaļenska miera plāns, kas te ir faktiski ar tādām slapaniem pielikumiem, kas pilnīgi saprotami. Varbūt nepasaka viss, bet mēs redzam tātad prasību pēc NATO, kas, protams, ir izteikti NATO dalību valstu jautājums, nevis Eiropas parlamenta vai kādas cits institūcijas. Un, protams, naudas jautājumi, viņi ir risinājušies līdz šim, bet Eiropas parlaments, es domāju, uzturē šo spiedienu uz valdībām Eiropas, lai šis 50 miljārdu tas piespiestais plāns un arī tā naudiskā puse nāk, tā militārā puse, tā jānāk izteikti no NATO puses un no valdības. Jā, šajā kontekstā noteikti jautājums par Ungāriju un viņa mēnešiem ilgi cenšas bloķēt, teiksim, turpmāk militāru un finansiālu palīdzību Ukrainai. Vai tiek meklēt arī kādu veidu, varbūt, lai apiet šo Ungārijas pozīciju? Tie galā jau grūti tas ir un varbūt kaitinoši. Kaut kas jāpiedāvā vietā? Katrā ziņā spiest ārā Eiropas Savienības valstis no Eiropas Savienības. Tas nav ļoti gudrs plāns, es gribētu teikt tā. Tad ir jāatrod citas metodas. Un Orbāns bija pavisam nesen arī Eiropas parlamentā, kur viņam gāja grūti neapšaubām. Ir dažādi virzieni, kas ir viena, kas vienkārši sodīt kā tādu kā valsts, atņemot viņai tiesības, ka viņi izvēlās nepareizu valdību, lai ko mēs domājam par šo Ungārijas valdību. Bet diplomātiskā pieredze un politiskā pieredze Eiropas Savienībā, kas ir sarežģīts mehānisms, tomēr parāda, ka labāk ir atrast cita veida risinājumus, nevis tā. Faktiski momentāli rīkoties ar kaut kādām. Un tos risinājumus var atrast? Iet grūti var, un tas kaitina, protams, ka tik ātri nevar vienoties par īskā saprotamām lietām. Bet ir ļoti daudz aspekti lietās, kāpēc iet tā, kā iet. Bet es domāju, ka gan jau tiksim galā. Eiropas parlamentā ir pieņemta arī rezolūcija, kurā aicina Eiropas Savienības valstis atļaut Kijevai izmantot rietumu ieročus, lai veiktu triecienus militāriem mērķiem Krievijas teritorijā. Vai un kad šī atļauja tiks dota? Bet to nedod Eiropas parlaments. Tas ir tas, ko mēs izdarām Eiropas parlamentā visos šajos sankciju jautājumos šajās ieroču piegādes. Tas ir tas, ko mēs kā Eiropas parlamenta vairākums varam dot kā spiedienu, kā pārstāvot Eiropas pilsoņus. Tas tā formālā puse tā arī ir. Uz valdībām, lai viņas beidz gan Vācijā, gan daudz ko citur Eiropā, kurām ir šie ieroči, ar kuriem var sasniegt Krievijas mērķis, strateģisks mērķis, kas Ukrainai ļoti svarīgi. Vienkārši viņi to dara. Jā, bet to valsts deputāti ir Eiropas parlamentā. Vai jā, bet viņi ir dažādi. Viņi ir pozīcija, opozīcija, ir daudz iekšpolitiski elementu. Ir un skaidrs, ka teiksim, Vācijā, kurai nākošajā gadā ir vēlēšanas apmēram pēc gada, tad tur šajā gadījumā lielākā pārstāvniecība ir tiem, kas ir opozīcijā. Tātad ir tā, bet ir ļoti labi, ka Eiropas parlaments spēj šo spiedienu ar vairākumu izdarīt. Un arī nākošajā nedēļa Strasbūrā ir debats saistībā ar Ukrainu, tā ka tas turpināsies. Valsts prezidents Edgars Rinkevičs Rīgas konferencē vakar uzsvēra, citēšu, ilgstošu mieru Eiropā un pasaulē varēs panākt tikai tad, kad Ukraina kļūs par pilntiesīgu NATO un Eiropas Savienības dalību valsti. Kāds pat labam ir iezīmējis Ukrainas ceļš uz Eiropas Savienību? Uz Eiropas Savienību, es domāju, parlaments ir darījis visu, tad izdarījis uz valdībām atkal iepriekšējās sasaukumas piediens, kandidātu valsts status piešķirt sarunu uzsākšana un arī šī status piešķiršana. Tas, ko mēs zinām, un sākās jau tādas priekšdebatas, ja tā varētu teikt, par 7 gadu daudzgadu budžetu, kas sākās ar 2028. Gadu, kurā laikā mēs sagaidām, esmu šeit Baltijā, ka Ukraina būs Eiropas Savienības dalībvalsts. Bet tās situācijas, kas ir pašlaik, kas no Eiropas komisijas nav izveidota, vēl būs tātad uzklausīšanas komisāru kandidātiem tikai novembrī, tad sāks darbu komisija ar decembri. Un ir bažas, ka finansiāli atkal būs grūti tām bagātajām valstīm
tajā katlā, Eiropas kopējā budžeta katlā ielikt tik daudz naudas, lai varētu uzņemt Ukrainu. Jo tur būs dažas zināmas konsekvences gan, teiksim, franču zemniekiem, gan, gan arī tiem, kas saņem kohēzijas fondu naudu, tā skaitā arī Latvija. Konflikts tuvajos austrumos, kādus riskus tas rada Eiropas drošībai un cik dažāda šajā jautājumā ir? Parlaments ir sašķelts, nepārprotami ir kreisā flanga politiķi, ir nepārprotami pret Izraelu, varētu teikt tā vienkāršot un aizstāvot gan Hamas, gan arī Hezbollah tiešā vai netiešā veidā, cik no katras ekstrēma aiziet. Bet nu, te ir grūti, to mēs redzam arī valdībās Eiropas Savienībā, tāpēc, ka ir valdības, kurā arī kreisi izteikti valdības, kas, kas neļaupās pieņemt šīs kopīgās pozīcijas kontekstā ar to austrumu jautājumiem. Kāds ir jūsu viedoklis par risinājumu situācijā tuvajos austrumos? Es negribētu teikt, es nejūtos tik stiprs, lai šo risinājumu atrast, bet skaidrs, ka mana politiskā grupa, Eiropas komisijas reformistu grupa un arī nu, mēs Latvijas delegācija tajā, nu, mēs esam izteikti Izraēlas pusē, jo tas, kas notika pirms nedaudz vairākā gada, es arī biju ziemā Izraēlā, tad, kad tas, nu, tā tad faktiski Izraēla darīja daudz politiķus aicināja, lai redzētu to, ko, ko Hamas ir izdarījis. Nu, man nostāja ir diezgan skaidri, ka šie jautājumi ir atšķirami no terorisma un no tā, ko mēģina parādīt kā genocīdu pret Palestīnu. Ko abos karos mainīs, piemēram, 6. Novembris, kad būs jau iespējams zināms, kurš būs nākamais ASV valsts prezidents? Mēs, kā parasti diplomatiski apredz saka Eiropā, ka mēs strādāsim jebkurā ASV prezidenta, jo skaidrs, ka Eiropa nevar ietekmēt nekādā veidā ASV vēlēšanas. Tās ir pietiekami. Nē, tomēr kara kontekstā, kas mainīsies kara? Kara kontekstā tuvajos austrumos? Jā, gan tuvajos austrumos, gan, protams, arī Ukrainā. Ukrainā es negribētu to teikt. Es domāju, ka abos gadījumos atbalsts Ukrainai nemainīsies. Jautājums ar kādu tempu vai ar kādiem taktiskiem soļiem tas tiks darīts, jo tur ir kongress, tur ir senāts, tomēr un prezidenta var, protams, ārlietu un drošības jautājumos ir liela, bet neierobežota ASV. Kas attiecas uz tuviem austrumiem, tad nepārprotam, es domāju, Izraels atbalsts būs lielāks. Varbūt, ka, ja tā būs manā skatījumā, ja tā būs demokrāta valdība, tad nu, prezidents... Tad es pieņemu, ka varbūt būs vairāk spiediens arī uz Izraelu, kā tas ir tagad, kamēr, nu, tur var teikt, ka tā ir priekšvēlēšana laiks, tāpēc tāda Baidena neizlēmība daudzos jautājumos par atbalstu Izraelai, bet es domāju, ka arī atkarībā no vēlēšana rezultāta būs vai no ātrāks atbalsts un stiprāks Izraelai vai nē. Nu, tāds balansētāk. Vēl, protams, gribam runāt par dažiem jautājumiem, kas aktuāli šeit mums, bet, protams, atbalstojas droši vien arī Eiropas parlamenta gaitņos. Viens no šādiem projektiem Rail Baltica par tā pārvaldību, par iespējamiem papildu līdzekļiem projekta realizācijā. Nu, šeit mēs dzirdam ministri nāk un saka, nu jā, mēs, protams, ceram uz Eiropas naudu vai Eiropā par šo projektu. Nē, redziet, no pirmkārt, valdība, cik es saprotu no publiskās informācijas, viņi gan tur mēģina to turēt slepenībā, mēģina pārdalīt neizmantojamo naudas attieksmes jomā apmēram 400 miljonus novirzot Rail Baltica. Tas pats arī gan RB Rail, gan Eiropas dzelzceļa līnijām ir naudu kontos. Ja? Tad jautājums jau nav par to, bet jautājums ir par šo saplānošanu. Skaidrs, ka citu veidu naudu no līdz 27. Gadam šajā fondā, no ko Rail Baltica finansē, tur neko nevar dabūt. Tur nav tādas naudas. Tie, kas stāsta, ka tur kaut ko nāk un ņem, mums ir atvesināts noturības mehānismu nauda, kas arī nav zināms, cik daudz ir izmantot, un viņas termiņš beidzās 2026. Gadā. Un arī tur ir iespējams kaut ko pārplānot, tā kā vienkārši braukt ar nu, es gribētu teikt, kā kādreiz uz Maskavu ar melno balzām vai kaut ko tam līdzīgu un runāt par kaut kādas naudas dabūšanu, tā ir neiespējama situācija, tad kad projekta Rail Baltica nebija karš Ukrainā, šobrīd tātad arī ir Eiropas, nu tā ļoti svarīga infrastruktūra, kas ir nepieciešama, tur pat tādā aspektā nevar iet un meklēt, teiksim, papildies. Nu, ir tas pats, ko es minēju, ir Eiropas budžets, tas kopējais katls ir ļoti maziņš. Tas ir 1% no iekšzemes koprodukta visai Eiropas valsts. Lielākā daļa naudas paliek dalībvalstīs. Un arī Eiropas šīs programmas netiek izmantotas pilnā apmērā. Tātad tur jau nav tā, ka tur ir kaut kāda rezervēta, nerezervēta, nu, kaut kāda nauda, kas ir miljardos mērām, un kuru var izmantot visādām vajadzībām. Nu, tad jau tur būtu, nu, es nezinu, kāda nekārtība Eiropas budžetā. Tikko pieminējis ap citu Eiropas Savienības budžetu, Eiropas revīzijas palāta nesen nākus klajā ar secinājumiem, ka diezgan daudz kļūdu tiek dalībvalstīm tieši pieļauts izdevums. Kā šobrīd uz to skatās Eiropā? Nezinu, nevaru komentēt, kas tur īsti domāts ar to.
tad man jāizlasa. Par pašmāju budžetu runājot, nu tas arī kā vienmēr ir pārāk mazs un vajadzība pārāk daudz. Kāds ir redzējums jūsu par to, ka nu, šobrīd mēs esam diezgan bīstam pietuvojušies šai te Eiropas komisijas noteiktajai 3% robežai no IKP? Vai tas ir ļoti, ļoti strikti un pietuvošanās vēl nav bīstama, vai tomēr uz to skatās ļoti rūpīgi? Latvija nonākot šajā procedūrā, tātad pārkāpjot, nu, tur zināms konsekvences attiecībā uz atbilstoši nu, pēdējos gados radītajai likumdošanai, lai valsts nevarētu tērēt tā bezatbildīgi, jo tas ietekmē visu Eirozonas, teiksim, arī citas valsts, bez šaubām, tad nebūs patīkami Latvijai. Nu, tas būs jānotur, tas nu, gan ir valdībai jātur un tur, nu, tas attiec ne tikai uz valdību, bet tas attiec uz visu valsti. Nacionāla apvienība šobrīd parlamentā ir opozīcijā. Naudas izšķērdēšana nu, virzienos iet uz zemkopības ministriju, piemēram, uz aizsardzības ministriju, kur agrāk bija Nacionālās apvienības pārvaldībā, konkrētāk par šo elektro automobīļu uzlādes staciju tīklu, tas kas par Gerhardu laikā, un arī tagad militarizētās tēlniecības kompozīcija un tās izmaksas aizsardzības ministrijā. Neizskatās, ka vismaz Murnietis kundze būtu kaut kādā ziņā mēģinājis apturēt šo projektu. Kā šobrīd partijā šobrīd vismaz šie divi gadījumi tiek izrunāti? Vai tiek izrunāti? Nu, mēs tam par to otro, es nezinu, no es neticu, ka ministrs tur interesējās tādās līmeņas. Tas par pirmo mēs runājam, Gerhardu kungs arī bija klāt, tā ka, nu, arī skaidrs, ka jautājums par šī zaļā transporta atbalstīšanu. Tur tātad ir faktiski ieviešanas elementi, ko kārto valsts sekretārs un attiecīgi tās pārējie jautājumi, kādā veidā viņi pasu. Cita lieta, kas, protams, tur ir dumi, bet nevarētu uzskatīt, ka tur nevar citur uzlādēties šajās. Tikai tie, kas saistīti ar zemkopības ministrijas transportu, kas, protams, pats par sevi ir absurds. Vai tur, kur ir bijuši elektro uzlādes iespējas, kuras nevar, teiksim, jaudz turēt, kas arī ir. Bet to jau nedara ministrs, kurš pasūta šādas te lietas. Nu, tas taču ir saprotami. Bet tātad, tur ir... jau viņš var? Kā lūdzu? Nokontrolēt jau viņš to nu, bet kādā veidā jūs varat nokontrolēt, ja tas pasūtījums ir zaļā kursa ietveros? Tajā, ko, valsts kontrols ko var... saka, zaļais kurs teik izmantots kā izseks konkrēti šajā. Ā, nu, ja tas ir tā, tad jau tur būs kaut kādas tiesvedības, tad izmeklējušās institūcijas darīs, un tad jau redzēsim, kā tas tur īsti ir bijis ar šo te lietu. Bet arī es domāju, ka tas bija izdevīgi šoreiz tiem, kas gribēja no pozīcijas puses arī pielikt to politisko plāksni. Un, nu, tā tas ir noteikti politikā, tur neko nevar darīt.